Vēlēšanas ir noslēgušās, balsis saskaitītas un šobrīd jau ir skaidrs, ka lūk tur Moldovas prezidenta pilī arī nākamos četrus gadus saimniekos līdzinājā prezidenta Maja Sandu. Taču sabiedrība šeit ir ļoti polarizēta un rezultāts tiek vērtēts pretrunīgi arī šeit galvaspilsētā Kišiņevā. Jā, esmu apmierināts. Es izvēlējos šo prezidenti, jo gribu būt Eiropā, gribu redzēt izmaiņas savā valstī un gribu, lai korupcijas vairs nebūtu. Jā, protams, ļoti apmierināta. Visa mūsu ģimene līdz pusnaktī negulēja, gaidījām rezultātus. Es pati esmu no Ukrainas, ceru, ka viņa turpinās ieturēt eiropeisko kursu un turpinās atbalstīt Ukrainu. Apmierināts, neapmierināts. Realitāte ir tāda, ka uzvarēja Sandu. Ar to jāsamierinās un jādzīvo tālāk. Vajag, lai attīstās ekonomika. Tad mazināsies iedzīvotāju emigrācija no mūsu republikas. Celsies sociālais atbalsts, izglītība, medicīna. Nē, viss tika falsificēts. Ko jūs sagaidat no prezidentas? Neko no viņas negaidām, neko. Līdz šim nekas ar viņu nebija un tālāk arī nebūs. Četri gadi pazaudēti velti un vēl četrus pazaudēsim. Gan vienas, gan otras puses atbalstītāji ir viensprāts vismaz par to, ka vēlēšanas nebija pilnībā godīgas. Tam piekrīt arī vietējie un ārvalstu novērotāji, kas fiksējuši simtiem pārkāpumu. Toskaita balsu pirkšanu un biļetenu fotografēšanu, gan arī neatļautu aģitāciju un Krievijā dzīvojošo Moldāvu masveida nogādāšanu balsošanai citās valstīs. Mēs esam dzirdējuši, ka šie cilvēki varētu būt ietekmēti vai finansiāli motivēti ar naudu, lai piedalītos vēlēšanās. Tā ir specifiska elektorāta daļa, kas atbalsta specifiskus politiskos uzskatus. Par spīti nebeidzamiem centieniem no Krievijas un tās sabiedroto Moldāvu oligarhu puses iejaukties un veikt nelikumīgas darbības, viņi nesasniedza savu mērķi. Novērotāji uzteic Moldāvu vēlētāju noturību pret Kremļa un oligarhu naudas spiedienu un iebiedēšanu. Vienlaikus eksperti uzsver, vēl lielāka noturība būs nepieciešama nākamgad gaidāmajās parlamenta vēlēšanās, kas būs vēl izšķirīgākas. Ģirds Zvirbulis, Bāris Justs, Latvijas televīzija no Kišiņevas, Moldovā.